Jau sesto reizi uz Jēkabpils tautasnama skatuves savu aktieru mākslu demonstrēja bērnu un jauniešu radošie kolektīvi no dažādām Latvijas pilsētām un novadiem. Bērnu un jauniešu teātra festivālu Laipiņa organizē Jēkabpils tautasnams ar mērķi sekmēt audzēkņu pašapliecināšanos un radošo izpausmi teātra mākslā, attīstīt uzstāšanās iemaņas un skatuves kultūru, kā arī veicināt pieredzes apmaiņu starp dažādu skolu teātru kolektīviem. Daļa skolēnu ikdienā nav saistīta ar teātra pulciņiem. Tie pārsvarā ir 12. Klašu skolēni, kuri savu pirmo pieredzi aktiermākslā ieguvuši, iestudējot žetona vakara lūgu. Šāda pieredze ir arī Salas vidusskolas skolēniem, kuri festivālā rādīja savu žetona vakara izrādi Vai tā ir mīlestība? Izrādi Vai tā ir mīlestība pēc Māras Hornas lūgas motīviem režisējis Agris Grāmatnieks. Skolēni atzīst, ka spēlēt teātri nemaz nav tik viegli. Režisors, viņš mūs ar mums ļoti daudz runā. Viņš vispirms ar mums runā, mums vajag izprast līdz galam lugas, mērķi savas lomas, to tēlu, lai mēs varētu iejusties viņā pilnībā un nospēlēt tieši tā, kā mums tas ir vajadzīgs atbilstoši mūsu tēlam. Un jā, tās ir neskaitāmas stundas runājot sākumā. Un tikai pēc tam, kad visi ir izpratuši lomu, mēs stājamies uz skatuves un sākam likt ainas kopā un mēģināt arī kustības. Mani tas ļoti piesaista. Es arī nākotnē ir doma iet uz kultūras akadēmiju mācīties. Un jā, tā, mums visiem tā šķiet ļoti laba pieredze. Ar interesantiem, pamācošiem, smieklīgiem un aizraujošiem stāstiem skatītājus priecēja kopumā 7 radošie kolektīvi. Krietnu humoru devu klātesošajiem sniedza Līvānu bērnu un jauniešu centra improvizācijas teātris, kas piedāvāja izrādi absurda dances ap mājas darbiem. Līvānu improvizācijas teātra vadītāja Biruta Mazure atzinīgi vērtē šādu festivālu, jo daudzviet bērniem nemaz nav iespēju sevi attīstīt teātra jomā. Agrāk bija rajoni, un līdz ar to tas darbs vairāk bija koordinēts par rajoniem. Tagad ir tādi novadi, kur principā nav nekādu teātra pulciņu, pat teātra pieaugušajiem nekas, bet Līvānie ar to atšķirās, ka ir ļoti labas tradīcijas lielajiem pieaugušajiem, un arī mēs turpinām jauniešu centrā. Mums ir savs tāds, kā saka, kolektīvs. Ir man kodols, kas no pagājuša gada, bet jauni zants. Un man ļoti patīk ar bērniem, man liekas, man pašai bija sapnis kādreiz par aktrisi kļūt, bet es esmu skolotāja, kas visu apvienoja. Izrādes vērtēja gan paši dalībnieki un skatītāji, gan žūrija, kurā darbojās Pēteris Dreņēvičs, Inita Kolkovska, Juris Abramenko un Aleksandrs Kalniņš. Par festivāla Laipiņa labāko izrādi atzīta Ievas Melgalves lūga Sargeņģelis, Kārļa Lišmaņa režijā un Ograsvēls gimnāzijas teātra izpildījumā.